tā tad tikko atbrauc uz mūsu un jau pirmā lielā vilšanās. Izrādās, ej pakaļ dokumentiem, tur parakstīt saņemt mediju vēstu, lai var tikt iekšā trasē un blā blā blā. Un pasaka, ka bija jāveic tomēr PCR tests, ko tas ir tas, ko uztais no rīta un nākamajā dienā tikai zina atbildi. Un es jau tieši vakar rakstīju Facebookā, vai tur var uz vietas visu uztaisīt, un man teica, jā, atbildē. Jā, kopā ar skatītājiem aizies uztaisīs testu, pēc 10 minūtēm zinās atbildi, un tad zinās, vai varēs iet tur padukā un blā, blā, blā. Izrādās, tas ir kaut kāds antiviela vai kaut kāds tests cits, un tas nekam neder. Un tagad sanāk tā, ka pirmajā dienā es nemaz nevaru tikt padukā. Labi, ka vismaz trasē es varu tikt, tas ir pozitīvi kaut cik, jo, nu, citādāk būtu ļoti slūpi, tu atbrauc 150 km un beigās tu pat nevar tikt trasē pafučēt. Lieta tāda un apstākļi sekojoši. Es tikko uztaisīju Covid testu un tas nozīmē, ja būs negatīvs, tad rīt es tomēr varēšu tikt padukā, bet šodien, diemžēl, nē. Jā, stulba situācija, bet nu vismaz labi, ka esmu trasē un varu fotografēt, kas ir pats galvenais un padukā būtu tikai tāda pievienotā vērtība, bet interesanti tas, ka tas, ka man, es esmu vakcinējies un man ir sertifikāts jau, tas neko nedodot, vajagot veikt testu. Tad es tikai nesaprotu, kādi jēgi bija vakcinēties, bet nu labi. We'll be right back.
pirmā diena beigusies. Un man spēki arī ir beigušies. Drausmīgi karsts, drausmīgi besīgi. Un pa lielam šajā dienā nekas tāds ļoti īpaši nenotika. Bet, nu, tas saprotams, jau bija kvalifikācijas. Man liekas, kopā trīs. Oh, karsti. Svētā Marija nograpsties. Es gribu peldēt. Es ceru, ka Bauskā ir kur nopeldēties. Es zinu, ka te tā kaut kāda upe ir. Bet, nu, es gribu kaut kur citu. Nu, ko, pēc smagas un mokošas dienas atbrauc paēst uz Bauskas centru. Un tagad vajadzētu aizbraukt nopeldēties, bet es nezinu, kur. Tāpēc tagad gaidīsim, kamēr vietējie balskēnieši, kā saka balskēnieši, es nezinu, pateiks, kur var nopeldēties. Sagaidīsim atbildi un tad aizbraukšu nopeldēties citādāk, es nezinu. Es jau tagad mirstu un es nezinu, vai var šitajā kamerā redzēt, bet manā pacīm ir tāda, tā kā iedotam acis baltas. Un tas no tā, ka visu dienu saulēm, visu dienu ar sažmiegtām acīm, un tagad es izskatos drausmīgi. Un... jā, bet nu tāda dzīve neko darīt. Nu tā, tikko atradu, kur nopeldēties. Tas bija tiešām ļoti svētīgi un es teiktu, ieguvu otro dzīvību, bet... es nezinu, ja godīgi, kur speldējas, kas šitā pupa. Bet, prikols tāds, ka viņa ir tīka sekla un tīka apakšā akmiņaina, ka gandrīz metoties iekšā man potīt palika starp ķieģeļiem. Nezinu, tur kaut kāda bruģēta ielva zem upes iet. Drausmas. Šis bez potītes varēja palikt. Tagad bišķiņ, ka man ir brīvs laiks. Miegs vēl nenāk. Tusēt iet nekur negribas, tāpēc bišķiņ paradiģēšu bildes, lai svētdien mazāk darba. Diezgan gudri un negaidīt no manas puses. Jānis un domā par rītdienu. Tas ir kaut kas rats. Tiešām ļoti rētas, pats brīnos. Nu ko, laiks iet gulēt manā skaistajā viesnīcā. Sēdziņa. Mājās, protams, kā vienmēr kaut ko aizmirst. Šoreiz spilvenu, ja iepriekš laika konservam to dakšiņu, lai apēstu šoreiz spilvenu. Kaut gan zinu olik uz dīvānu, bet nu... šodien šādi gulēsim. Gan jau būs labi. Labi, davai, tiekamies tad rīt. Nu ko, labrīt. Es jūtos, es nezinu, kā tā kā izdirst jāņoga. Jo manā krutajā viesnīcā pa nakti sāka skanēt signalizāciju, nesaprotu, kāpēc. Bet jā, ļoti švāk gulēts jau kuro dienu un neko darīt. Jā, tu jāši jāpēdu. Jāiet uz trasi. Vismaz labi, ka trasi ir 50 metrā talmā. Tādās ņem labi, ka nav jābrauc 2 stundas. Tā kā jā, jāsaņemās. Prieks arī, ka pa nakti man vešiņi izžāvējusies ir. Tik labi, augsts kvalitātes viesnīca.
Pa visu to laiku es ļoti maz kaut ko filmējis, kaut ko maz runājis, jo vienkārši nav spēku un ir besis un negribas neko filmēt un runāt. Tāpēc uzfilmēju šo, lai pateiktu to, es nefilmēšu. Paldies, loģika! Beigušās un jābrauc mājās. Divas garas smagas dienas, bet nu beigās arī izdevās nofotografēt divas kūliņas un uzfilmēt ar GoPro arī. Es neesmu lai gan redzējis, kā tas izskatījās caur GoPro, bet nu bildes man ļoti patīk, kā izskatās. Un... Tā kā jā, principā tiekamies nākamajās sacensībās un droši uzspiediet like video. Padalieties tālāk draugiem un sekojiet manam kanālam, tad jau tiekamies gan jau nākamajās gunkās.